Re, viss ēters ir te! Lai gan esam pieraduši, ka zemenes var nopirkt gandrīz visa gada garumā, audzētājiem, kas saldās ogas audzē uz lauka, īstā sezona sākas tikai tagad. Tas ir vēlāk nekā citus gadus. Taču labā ziņa – ogas ir un būs. Turpina Zanda Ozola Balode. Sitgundas laukos zemeņu laiks tikai sāka. Šodien ir pirmā ražas novākšanas diena. Un, ja laikapstākļi būs labvēlīgi, sezona turpināsies līdz augusta vidum. Pašlaik uz lauka tikai katra desmitā zemene ir pietiekami sārta, lai to noplūktu. Kamēr vienā laukā zemenes tikai zied, citā ogas jau sarkanas. Zemeņu audzēšana ir Andra Apsīša ģimenes pamatdarbs jau 30 gadu. Viņš stāsta, ka šķirnes izvēlētas tā, lai sezona būtu garāka, taču pērni ierastais plāns nav nostrādājis. Karstums vienlaikus nogatavinājis vairākas šķirnes. Lai raža neaizietu postā, nācies par zemām cenām aicināt tā sauktos pašlasītājus. Pašlasītājs sev varbūt vienā dienā būs 100 pašlasītāji, nākošā dienā 10 pašlasītāji. Līdz ar to mums tie lauki tāpatās jānolasa. Un ja nav savi strādnieki, tad ir grūti, tad mēs varam aizlaist ražu bojā. Andris stāsta, ikdienā 20 hektāru zemeņu lauka apkopšanai pietiek ar 11 darbiniekiem. Sezonas laikā arī ar 100 ogu lasītājiem ir par maz, bet atrast cilvēkus, kam vasarā ir vairāki brīvi mēneši, nemaz nav viegli. Andris stāsta, ka pazīst vairākus zemeņu audzētājus, kas tieši darba roku trūkuma dēļ pārstājuši audzēt ogas. Viņa saimniecībā sezonas laikā puse uz pusi esot vietējie un viesstrādnieki. Šodien Sitgundas zemeņu laukos pārsvarā dzirdam ukraiņu valodu. Čaklās lasītājas darbam nolīgtas vēl pirms kara sākuma. Jūlija 3 gadus braukusi šurp strādāt, bet vēlāk Latvijā iepazinusies ar dzīves biedru, apricējusies un tagad dzīvo tepat netālu. Par karsto darba dienu viņa nesūdzas. Normāli, esam pielāgojušies, pieraduši, bet pie jums vieglāk pārciest karstumu nekā pie mums Ukrainā. Jūlija stāsta, ka temperatūrai pakāpjoties virs 30 grādu atzīmes darbam tomēr met mieru. Tādās dienās darbu sāk agrāk un arī beidz vēlāk, bet dienas vidu visi izmanto atpūtai. Bahtiāram Latvijas 30 grādus vēlme ir kā viegla jūras brīze. Viņa dzimtenē Uzbekistānā vasarā ir 45 grādu karstums. Esmu pirmo gadu, bet varu savākt pa 100 kilogramiem dienā. Mans maksimums bija 420 kilogramu, manuprāt, tas ir 218 kastes dienā. Kastē ir aptuveni 3-3,5 kilogramu. Vidēji cilvēki lasīja normālā tempā neātri 50-60 kastes. Ir cilvēki, kas lasa ātri, un ne pirmo gadu, tad 100-120 kastes. Zemeņu laukos sastopam arī Sniežanu. Viņa Mālpils pusē nonākusi kopā ar diviem bērniem, bēgot no kara Ukrainā. Te mums iedeva dzīvesvietu darbu, un mēs esam ļoti apmierināti. Mums viss patīk un esam laimīgi, ka esam te nokļuvuši. Zemeņu sezona tikai sākas. Kāda tā būs, saimnieks nevēlas prognozēt. Viss atkarīgs gan no laikapstākļiem, gan konkurentiem pārsvarā poļiem. Zanda Ozola Balode, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.